Latvija-Krievija 3-2. Vēsturiskā Latvijas hokeja izlases panākuma stūrmanis bija treneris Haralds Vasiļievs. Viņš Latvijas hokeja izlasi trenēja no 1999. Līdz 2001. Kā arī 2016. Gadā. Tas bija pirmā reize vēsturē, kad mēs vinnējam Krievus. Jā, bija ļoti labi sastāv, bet mēs viņu vinnējam. Tas bija ierakstīts vēsturē jā, ar viņu vārdu. Vasiļievs arī bija tas, kurš gadsimtu mijā valsts izlasi latviskoja, jo komanda dalījās divās nacionālās kopienās. Viņš bija tas, kas veica revolūciju un Latvijas hokeju uzlika uz citām sliedēm. Tas, es domāju, tas ir viņa lielākais nopelns. Atvadīties no Haralda Vasiļieva un nolikt viņam ziedus nāca gan bijušie kolēģi, gan ģimenes locekļi, gan spēlētāji, ko viņš trenējis. Grūti bija jau dzirdēt, tā kā jau es jau dzirdēju, ka viņš jau bija slimojis jau kādu laiku, jā, un tas viss kopā. Tāpēc, nekas jau patīkams te nav, bet jāatnāk ir. Atnākušie ļaudis treneri raksturo kā centīgu, draudzīgu, atklātu un vienkārši labāko. Viņš bija cīnītājs, un tas bija galvenā viņa raksturība šī arī kā treneri. Tas izpaudās, ka viņš cīnījās par to, lai komandā būtu kārtība un lai komanda spētu uzvarēt. Visu dienu viņš arī runāt. Nebija tāda brīža, kad viņš nepieminātu un nerunātu par hokeju. Viņš bija liels entuziasts. Dzīve no tā neapstājās. Dzīvojam tālāk. Protams, ar domu, ka dzīvot ilgāk. Mūšs ir mirklis. Tas ir jāizdzīvo. Žēl, ka tā. Par agru, saka brālis. Artūrs Saļčevskis, Denis Benke, Latvijas televīzija.